Ar zvaigznīku, kurš jau 15 gadus ir zvaigzni, divreiz bijis Rīgā un bija arī atkal pasaules pelnošākais sportists Cristiano Ronaldo. Un tik tiešām sajūta bija tāda, ka daudziem šī viņa ierašanās bija pat svarīgāk kā pati spēle. Bija cilvēki, kas gaida pie lidots, gan arī pie viesnīcas, kā tikai ieraudzītu varbūt savu elku. Bet nu, mēs pie intervijas netikām, un tas pat arī nav pārsteigums. Tas nav pārsteigums, jo viņš vienkārši nesniedz intervijas šādās parastās viņam ierastās spēlēs, kas ir pasaules kausā kvalifikācijas turnīra spēle. Protams, par viņa ierašanos Rīgā tika spriest līdz nelabumam. Nu, mums sev attaisnojums ir vienīgi tāds, ka mēs neesam ne labāki, ne sliktāki par pārējo pasauli, jo tā notiek visur, kur viņš ierodas. Protams, mēs bijām pietiekami saērcināti par faktu, ka viņš intervijas nesniedz, bet tā nu vienkārši notiek. Jā, divus vārdus viņš guva pret Latvijas valstsvenību un Portugāli izcīnīja panākumu. Tur pārsteigumu nav. Pārsteigums varbūt savā ziņā bija pēc tam šī līdzitēju puisīšu izskriešana. Un ļoti tēmīgs bija šis žurnālista Iļas Poļakova komentārs. Un tas lieliski atspoguļo esošo situāciju, kad izskrēja pēc spēles šis puisītis laukumā. Tātad viņš rakstā, Vitalijs Maksimenko 2004. Gadā bija bumba padevējis, kad Portugāli spēlēja ar Latviju Rīgā. Viņš toreiz neskrēja laukumā, lai gan mierīgi būtu varējis to izdarīt. Tā vietā viņš kļuva par profesionālu futbolistu un nu jau divas reizes spēlēja pret Ronaldo. Lūk, kā jāpiepilda savi sapņi, nevis ar tēva pārcelšanu pāri barjerām.